Labdien, cienījamie sporta draugi! Esiet sveicināti hokeja līdzjutēji! Kopš pēdējās tiešraides, ko translējam šeit no Liepājas, protams, pasaule ir mainījusies, un mēs līdz ar viņiem. Pirmais kadrs, kā redzējāt, bija atbalsts visai Ukrainas tautai, un, protams, skatīsimies, vērosim hokeju šodien šeit Liepājā, bet domās un savās sajūtās būsim ar šo tautu. Prizms hokejs devušies laukumā, un tagad laukumā ierodas arī hokeja kluba Liepāja pārstāvi. Liepājnieki veido saspēli, nu tagad gan. Kļūda, un šāda rupja kļūda. Nu šeit Liepājnieki līdz tādam drošam momentam izspēlē šo kombināciju. Kopumā mājnieki labi noskaņojušies pirmajām minūtēm. Noreika. Labs moments. Nu, otro reizi. Šeit tripulvārt priekšā un gols. Nu, ar pirmo metienu neizdevās pārspēt vārtu laukuma saimniekiem. Nu, ko tur iet tiesneši skatīties šo epizodu? Nē, tomēr netiek vārtu guvums atzīts. Cits noskaņojums, varbūt citas priedze. Daudz vieglāk aizritē mačs, ja Seļūķin piespēle uz labo malu. Uzreiz nebija, kas noslēdz šo piespēli. Uzbrukums turpinās. Piespēle vārtu priekšā, metiens un vārti. Ļoti ātri Liepājnieki atkal ar īsām piespēlēm. Tā teikt, saplosīja Rīdzinieku aizsardzību. Un Jājev. Šeit spēlē Šablovskis un Seļūķins. Tāds un šeit bīstams moments un 1-1. Ļoti ātri. Un atkal laukumā bija pirmā maiņa, šoreiz gan Liepājnieku rindās. Tā kā pirmās maiņas abās vienībās ir neizdevās ar tālu piespēli. Šķērsot laukumu centru. Līdznieku. Atvirzīja spēle tālāk, bet Liepājnieki. Tāls metiens, gols! Ho-ho! Negaidīts, spēcīgs tāls raidījums. Nu, grūts priest, vai bija Rikošets vārtu priekšā. Nu, ko, Grinbergs atkal būs jāspēlē. Tā kā varam arī uzskatīt, ka otrais vairākums Liepājniekiem neizdevās. Neizdevās izveidot nebīstam momentu, ne. Un gols! Nu, ja nevar iemest vairākumā, tad Liepājnieki iemet formātā 4-4. Tikko kā nopelnīja mājnieku noraidījumu un uzreiz komandu treneri mudinājuši hokejists iet aktīvāk, agresīvāk cīnīties laukumā. Spējams, treneriem nepatīk šis akadēmiskais hokejs. Tagad uzbrukumā Liepāja un panāk 4-1. 4-1, nu sākotnēji neizskaties, ka kaut kas ļoti bīstams vai draudīgs varētu veidoties. Tātad. Un Felvi! Nu šeit sabruka Prizmas aizsardzību uz brīdi. Pie šāda rezultāta, protams, var arī pašam teikt, pameklēt laimi metienā. Un vēl viens pretrieciens Prizmai. Metiens. Atkārtots raidījums. Vēl viens metiens. Nu, šeit nu, abām pusēm apšaud vārtiem. Vēl viens metiens. Sekundes un garām vārtiem. Teicam iespēju panākt 5-2 bija. Pēdējiem uzbrukumiem ja spēles nogriezinī. Un gols! 6-1! 6-1! Broks kapitulē vēlreiz. Un mainieku pārsvars ir kļuvis Rīdzinieku izpildījumā. Nu, Liepājnieki, kā jau teicu, praktiski jau viss jautājums par uzvarētāju ir atrisinājuši. Tikmēr pretuzbrukums Liepājai. Un šeit
būs līdz sekmīgi. Līksbergs uzvar iemetienā. Piespēle vārtu priekšā, tur nevien partneri nav, tur tikai Liepājas hokejists saimniekoja. Riskanti un risks šoreiz neataisnojās. Un visticamāk jau Liepājniekiem ar Zemgale LLU būs jācīnās izslēgšanas spēļu pusfinālā. Nu, šeit līdz tukšiem vārtiem Liepājnieki izkombinējās un gūst septītos vārtus hokeja klubs Liepāja. Hokeja klubs Liepāja ar 7-1 pieveic hokeja klubu Prizma.